Luksafors ar skaņu Rēzeknietim Vilmāram palīdz drošāk šķērsot ielu. Vīrietis ir pirmās grupas redzes invalīds kopš dzimšanas. Vilmārs atzīst, ka pēdējos gados viņam pārvietoties ir kļuvis vieglāk. Sabiedriskās vietās veicot būvniecības darbus tiek vairāk domāts par cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, lai gan joprojām nākas saskarties ar nejēdzībām. Ir bieži tā gadījies, kad ir nācies paklupt vai kaut kur ieskriet? Jā. Sevišķi telpās, ka pa koridoru ejā un nezināms koridors, nezinu, ka tur pakāpiens ir, tad paklupti ļoti bieži gadījies. Vietas, kur mainās seguma augstums, grūti pamanāmas stikla durvis var radīt sāpīgus brīžus vai neērtības ikvienam cilvēkam. Mums bija gadījums, kur mums stāstīja konkrēta sieviete redzēja, iznāk bērns no lifta, stikla siena un tālāk veikals, kur ir apava. Bērns ierauga, tur ir veikals, viņš no lifta kā skrien, viņš ierauga tos apavs, bet nepamanto stikla sienu. Un mazais blankš iekšā tajā stikla sienā, asins, viss, un mamma raud un tā tālāk. Un veikala personāls saka, nu jūs jau neesat pirmais, kas tie ieskrien. Nu bezkaunīgi, tad kāpēc tu neko nedari? Liepājas neredzīgo biedrība rīkojot izglītojošos seminārus dažādās Latvijas vietās informē gan būvniekus, gan arhitektus, gan pašvaldību pārstāvis, kā ar salīdzinoši vienkāršām darbībām var padarīt ikviena ikdienu drošāku. Katra pašvaldība var izstrādāt savu pilsētvidas piemības plānu un pateikt skaidru gaišu, ne pie mums turpmāk pilsētā, visas ielas, kuras tiks renovētas, tur tiks iestrādāts gāja pārēj un braucamā daļa nullīt, tur tiks iestrādāt vadlīnija, stabi tiks marķēta. Šādas vadlīnijas, kas ir gaišākā krāsā un ar reljefa maiņu, izvietojot vietās, kur ir paaugstināta bīstamība, palīdz cilvēkiem kļūt uzmanīgākiem. Tāpat ietves un braucamā daļa bez nevajadzīgām augstuma maiņām atvieglo dzīvi gan māmiņām ar bērnu ratiņiem, gan senioriem. Rezignētis Dainis Pīrāks ir eksperts, kurš pārbauda vides pielāgošanu Latgalē. Viņš novērojas, ka uzbrauktuves izmanto nevien cilvēki ratiņkrēslos. Tai būtu jābūt kā papildus motivācijai, lai meklētu iespēju, kā vidi padarīt pieejamāku. It kā pēc visiem ministra kabineta noteikumiem būvvaldē, jebkurā valsts iestādē jābūt pielāgota invalīda vajadzībām un tā atteikšanās, ka diemžēl tas ir dārgi vai diemžēl tas nav iespējams, tas neder. Lai Latvijā ikvienam vide kļūtu draudzīgāka un drošāka, darāmā vēl ir daudz, tomēr pozitīvi, ka pamazām situācija uzlabojas.